skatuve, skatītāju zāle, vestibils, tehniskās telpas ar aktieru ģērbtuvēm un dekorāciju noliktavām. Tādu mēs pazīstam teātri. Taču bērnu fantāziju to spēja padarīt par daudz funkcionālu celtni. Stāstot bērniem par Dailes teātri jubileju, jaunie aktieri šodien skolēniem piedāvāja būvēt savu teātri. No krāsainiem klucīšiem toties ar dziļu domu. Kāds būs nākotnes teātris, zina stāstīt Anda Pastare. Stāstīt par modernismu arhitektūru, tās funkcionalitāti un piemēriem, bērniem būtu pārāk sarežģīti un mazliet garlaicīgi, tāpēc jāļauj izpausties pašiem. Mēs sapratām, ka jāņem tas teātris kontekstā un tieši ar to, ka tas ir ļoti sarežģīts organisms. Un mazliet, nu, teiksim, lai viņi skatoties uz teātri saprastu, ka tas nav vienkārši skatu, ka tur aizmugurē ļoti daudz viskaut kas sarežģīts, gan telpisks, gan dažādas darbs tur tiek ieguldīts. Nu tā, lai bišķiņ vairāk par to padomā. Kad visi kopīgi vienojušies, ka teātris sirds ir skatuve, jāņem kucīši un jāsāk būvēt. Ko mēs vēl gribētos? Mazā zāle, tālu, publika, trešo zāli. Trešo zāli. Tāpat kā organisms nevar iztikt bez asinsrites, teātris nebūtu nekas bez skatītājiem un tehniskajiem darbiniekiem. Labi, bet šitā zāle sanāk tā, ka šitā zāle, un lai tie skatītāji tiktu tur, tad tās vestibils būs šausmīgi liels pa visu malu. Jā, bet pa visu malu šiten būs visur, visur. Nē, man liekas, ka tā zāle nevar, tur nevar būt zāle. Kad šie mazie arhitekti pieaugs, teātris pavisam noteikti nebūs garlaicīgs. Mums bija uztaisīts kinoteātris, kinoteātris, mazā zāle, kamerzāle, Dailes teātris un vēl estrāde. Tur mums bija arī baseins, nu no baseina varēja skatīties arī teātri. Mums bija arī aktieru skola un tad tur vislabākie aktieri bija augstāk un viszemākie, nu vissliktākie aktieri zemāk. Bērnu fantāzija, viņa ir... Viņai tāds lidojums, ka bieži vien pieaugušais to nevar izdomāt, ko bērns spēj izdomāt. Mirdzums acīs liecina, kāds noteikti pēc daudziem gadiem tiešām arī uzbūvēs ko līdzīgu. Anda Pastara, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.